Re, viss ēters ir te! Aplūdušas ielas un lauki, elektrības pārrāvumi un zibens radīta bojājuma dēļ satiksmei uz laiku slēgts tilts. Tāds bija pagājušajā naktī Kurzemē piedzīvotā pērkona negaisa sekas. Jau pirmdienas pēcpusdienā meteorologi izplatīja sarkano brīdinājumu par ekstremāli stiprām lietusgāzēm un pērkona negaisu. Un zināms, ka visvairāk šoreiz ticis Tukuma novadam, kur dažu stundu laikā nolīja vairāk par mēnešu normu. Jau pirmdienas vakarā Kurzemnieks sociālajos tīklos sāk ievietot fotogrāfijās un video kadros iemūžinātās negaisa un lietusgāžas sekas. Pārplūdušas ielas, peļķēs noslīkušas auto, vēja aizpūstas puķpodes un iespaidīgu zibeņošanu. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests informē, ka pašiem par pārsteigumu saistībā ar negaisu saņēmuši tikai vienu izsaukumu. Šorīt Kuldīgas pusē uz ceļa nogāzās koks. Savukārt akcijas sabiedrības sadales tīkls darbinieki pastiprinātā režīmā strādāja no 9 vakarā, jo Saldus, Kuldīgas un Tukuma novados elektroapgādes zibens un stiprā vēja dēļ pazuda vai bija traucēta kopumā vairāk nekā 5000 klientu. Tukuma novads arī saņēma vislielāko nokrišņu daudzumu. Negaisa laikā šeit nolīja 114 litri uz vienu kvadrātmetru. Daudzviet izskalojot ceļus, sabojājot pilsētas stadionu, apludinot pagrabus un vairākas ielas, kurās satiksme bija paralizēta vēl līdz otrdienas pusdienlaikam. Pašvaldībā stāst, ka zaudējumi varētu būt mērām pār 10 000 eiro, un naudu turpinās ieguldīt arī caurteku sakārtošanā. Mūsu pilsēta atrodas reliefā un mēs zinām, kur mums ir vājās vietas, ka lielākā daļā mēs varam sakārtot, bet, protams, šādām lielām lietusgāzēm dažās vietās ir vienkārši jāpieņem, ka 3 vai 4 gadā mums ir vai nu jāiztais ielas ciet, vai nu jāpeld mazliet ar laivām. Zaudējums aprēķina arī Liepājā, kur zibenim iesparot elektroapakšstacijā naktī tika sabojāta elektroniskā vadības sistēma Oskara Kalpaka tiltam, kas palika izgrieztā stāvoklī un Liepāja līdz pus 11. Rītā zaudēja taisnāko savienojumu ar Karosts mikrorajonu. Lai to atjaunot, 1906. Gadā būvēto tiltu strādniekiem nācās griezt pēc senās metodes ar rokām. Šobrīd esam atrisinājuši arī šo te piedziņu ar motoru, ja, tad izskatās, ka nevajadzēs griezt ar rokām, bet katrā ziņā tad ir iespēja gan to darīt ar manuāli, gan ar elektrodzinēju, un šobrīd mums vienkārši ir jāatrisina līdz galam, jāsaremontē šī te visa sistēma. Tad nākamo mēnesi mēs mainīsim tilta darbības režīmu, tad viņš dienas gaišajā laikā būs atvērts auto un gājēja satiksmē, savukārt kuģa kustība tiks veikta nakts laikā. Tā kā tuvākajās dienās Latvijā atkal iespējams negaisa, akcijas sabiedrības sadales tīkls atgādina, ka iedzīvotājiem tā laikā nevajadzētu tuvoties elektrības līnijām, īpaši, ja tās izskatās bojāts, kā arī mājās nelietot elektroierīces, jo zibens izlādes vietas ir neparedzamas. Ines Ķesteri, Justs Kurvins, TV Kurzeme.